Riebiņu novada Galēnu pagasta iedzīvotāja Veneranda Škipore ik rītu smeļ dzidro ūdeni no Irbīšu avotiņa Preiļu Viļānu šosejas malā. Pēc 46 darba gadiem pierīgā Veneranda atgriezusies dzimtajā pusē un tagad saimnieko biķernieku mājās netālu no avota. Sākumā ūdens ņemšanas vietu kopusi pati, taču liels atbalsts bijis Galēnu pamatskolas dabas draugu un skolotājas Gunitas Strodes īstenotais kultūra kapitāla fonda avota labiekārtošanas projekts. Gunita, tei prosakai sauksim. Es saku, nu, vover, kāds vover sādu savūts. Nē, nā. Tā tad mozinēca bija, saka, vien, tak līdz savā uzvārdā. Nu, man meitas uzvārds ir bīts. Nu, i tā ir palika. Tā kā abi Venerandas brāļi jau aizsaulē, avots palicis vienīgais, kas Galēnu pusē nes Irbīšu vārdu. Avots ir nevien ūdens ņemšanas vieta, bet arī kultūra vēsturiska vērtība, tāpēc rūpes par to pēdējos gados uzņēmusies Galēnu pagasta pārvalde. Lai neaizaugtu atkal tad no pagasta iespēju robežās tiek apļauta tā teritorija un nu, izcirsti krūmi, kas atauk. Saimnieci sava avota ūdeni nežēlo, tāpēc uz voveru sāģu dodas daudzi. Kamēr pagasta centrā nebija rekonstruēts ūdensvads, vietējiem avots bija teju vienīgā kvalitatīva ūdens ņemšanas vieta. Visi lietojam šo ūdeni. Pat tālbraucēji šoferi apstājas un pielai ūdeni. Arī autobusu šoferi. Brauc arī cilvēki ar vieglajām mašīnām, brauc pēc ūdens. No visa reģiona pat 50 vairāk kilometru tālu brauc. Tas ir skaidrs. Tīs, man pagošā gods izsmaltājs ir, nu, 5 litri pudeļā, jūdinstis. I cik es ir teirs, nekādā jām nūguls, ne, man nav nekāda apzalūt, kāds es ir izsmalts, tāds es ir baltā plasmasas pudeļā iz stova, kāds es ir, tāds es ir. Kopš avota sakopšanas projekta pagājuši jau vairāki gadi, tāpēc arī Galēnu pagasts plāno atsaukties avotu biedrības aicinājumam sakopt apkārtnes ūdens ņemšanas vietas un jau šo sestdienu lielajā talkā savest kārtībā arī glaznē no Irbīša avota apkārtni.